Uzlēsošā zvaigzne, Raimonds Krollis. Es saku uzlēsošā zvaigzne, ko tu padomāji? Man personīgi tas nepatīk. Jā, man arī vispār nepatīk. Labi, es ņemu vārdus atpakaļ, taču kā tu esi neuzlēcošais vai uzlēcošais, jo Latvijas virslīgā Raimonds Krollis, sestais, 11 vārtu, un ja mēs skatāmies, kas tur ir pirms, tu esi labākais no Latvijas. Snaipers, 11 vārtu. Nu, tas ir no Latvijas, kā mēs redzam, es esmu sastajā vietā, un sastā vieta man īpaši neapmierina. Latvietis vai ārzemnieks, tas mani īsti laikam neinteresē. Jo tas neuztrauc? Jā. Mani nē, tā ir sastā vieta. Tas, piemēram, es kaut ko sasniedz, bet man tāpat liekas, ka var vēl, un teiksim, kamēr es nebūšu augstākajā līmenī futbolā, es domāju, ka es nebūšu apmierināts. Jā. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk? Nē, pa subscribe es nekādu. No.